Anastasija ir viena no jaunietēm, kura iegādājās biļetes internetā un devās uz Krievijas karu atbalstošo Baltkrieviju, kur tika rīkots festivāls ar Krievijas un Baltkrievijas populāru mūziķu uzstāšanos. Tikai mūzika. Ja kaut ko teica, tad kaut ko sirsnīgu publikai. Vispār ne vārda par politiku. Anastasija latviešu valodu saprot vidēji, lai arī beigusi universitāti. Visas sarunas laikā par Ukrainas karu, Krievijas un Baltkrievijas agresiju runāt izvairās. Baltkrievija ir agresora valsts. Vai nav bail vispār uz turieni braukt un nejūti riskus? Nedomāju par to. Negribu lieki par to domāt. Mēs braucām uz festivālu, mēs lieliski aizbraucām, labi atpūtāmies un viss ir labi. Viņa ir dzirdējusi par aizturētajiem Latvijas jauniešiem festivālā par it kā narkotisku vielu lietošanu, taču ne šis fakts, ne tas, ka bijuši daudzi brīdinājumi par provokācijām, viņu nebiedē. Tas var notikt jebkurā vietā, jebkurā laikā, kā saka, akmens uzkrita un tu esi miris. Es zinu, ka vēl viena kompānija brauca no Daugavpils, cilvēki 10, vēl kompānija, cilvēki 5, un vēl arī paziņas redzēja, kuri publicēja bildes, kompānijas 2, 3, tas ir tikai no Daugavpils. 4 jauniešus Baltkrievijā aizturēja pagājušajā svētdienā. Ārlietu ministrija no jauniešu tuviniekiem saņēmusi zvanu par aizturēšanas faktu, tomēr no sīkākiem komentāriem par darbu šajā jautājumā atsakās, lai neeskalētu situāciju vēl vairāk. Šī ziņa, ka cilvēki joprojām dodas un jauni cilvēki dodas uz festivālu Baltkrievijā, nu, tā ir satraucoša ziņa, patiesībā tā ir satraucoša ziņa, tāpēc mēs vēršamies gan pie jauniešiem ar jūsu starpniecību, gan pie vecākiem, lai tiešām liek aiz auss, ka doties uz Baltkrieviju nekādā veidā nav droši. Latvijas un citi NATO valstu izlūkdienesti brīdinājuši par Baltkrievijas spēcdienestu vervēšanas aktivitātēm. Ceļotāji var tikt pakļauti provokācijām, nepatiesi apsūdzēti un arestēti. Tiesiskuma trūkuma dēļ Baltkrievijā Latvijas iespējas sniegt palīdzību ir ļoti ierobežotas. Ir gadījumi, kur beidzās ļoti slikti. Ir apsūdzības spiegošanā, ir arī politiski motivētas lietas. Šogad Baltkrievi aizturējuši 8 Latvijas valsts piederīgos, kopš 2022. Gada jau 36 cilvēkiem izvirzītas apsūdzības un sodu viņi izcieš Baltkrievijā. Kas notiks ar 4 aizturētajiem jauniešiem, šobrīd arī nav skaidrs. Liene Virza, Aleksandrs Fidotovs, LRT+.